Latvijas teritoriju pasaules miera skrējiena Eiropas posma dalībnieki sasniedz pēc aptuveni divām nedēļām ceļā no Maskavas. Mēs viņu sastopam netālu no Jēkabpils robežas. Kopā nepilna mēneša laikā plānots pieveikt 1800 km. Maršruts sākās Maskavā 11. jūnijā mēs izskrējām. Mēs skrējām par Krieviju, tad caur Baltkrieviju gājām, un tad Latvijā caur Daugavpili, Jēkabpils, Ogre un Jelgava. Un tad mēs tālāk uz Kaļiņingradu. Skrējienā piedalās starptautiska komanda 10 cilvēku sastāvā, dalībnieki no Krievijas, Kazahstānas, Ukrainas pat Brazīlijas. Aleksejs ir profesionāls skrējējs, kas pieveicis vairākas maratona un ultramaratona distances. Miera skrējienā viņš piedalās jau 17 gadus. Есть такой момент самопревосхождения в игре, в радости, взаимное единстве с другими людьми. Tas ir tāds mirklis sevis pārvarēšanās ar spēli, prieku, vienotību ar citiem. Iedvesmojos pats un sniedzu iedvesmu citiem cilvēkiem. Pašam nemanot, man nevajag tik daudz trenēties kā kur stadionā vai parkā. Vienkārši noskrienot stafeti es jūtu, ka esmu izdarījis ko nozīmīgu sev un nedaudz arī pasaulē. Что-то сделал важное и для себя, и немножечко для мира. Daugavpilī skrējienam pievienojās arī Latvijas komanda. Emanuēlam šis ir pirmais miera skrējiens. Viņš atzīst, ka tā ir iespēja sakārtot sevi. Sajūtas tā, mēs tik viegli aprakstīt nav, jo viņas ir dažādas. Vienā brīdī ir grūtāk un vairāk kaut kas iekšēji pašam traucē. Vienā brīdī atkal ir vieglāk ir pasmaidīt, vieglāk ir kādam pamāt. Tā uz augšu uz leju. Ikdienu skrējēji kopīgiem spēkiem pieveic aptuveni 100 km, stafetes veidā nododot citam aizdedzinātu lāpu – miera simbolu. Cauri pilsētām visi dalībnieki skrien kopā, aicinot kaut uz dažiem metriem pievienoties arī vietējos iedzīvotājus, neatkarīgi no viņu vecuma un fiziskās sagatavotības. Parasti mēs vai nu pa ceļām skrienot dziedam, vai smaidam, vai mājam visam ar roku, sūtam kaut ko domās labu. Tas cilvēks pasmaida beidzot arī mašīnā, un tas ir līdzdalība. Mēs visi dalāmies ar kaut ko, un tu tā izmirsti par laiku, par kilometriem. Katram droši vien būs savādāk izjūt, bet es varētu teikt, ka miers tas ir tas, kas katram būtu jākultivē sevī, kurš savā dzīvē vēlas kaut kādu izaugsmu, un kurš vienkārši vēlas būt laimīgs, jo tas ir vienīgais, kam patiešām ir nozīme. Skrējiens nav komerciāls, dalībnieki tajā piedalās par pašu līdzekļiem. Latvijā sastapt skrējiena dalībnieks būs iespējams līdz 29. jūnijam, kad komanda dosies uz Lietuvu. Kaļiņingradu sasniegt paredzēts 2. jūlijā. Māris Kredele, Roberts Kalniņš, Latgales reģionālā televīzija.